Rīgas pilī skan jautrība un čalas. Pirms spēļu satraukums tikai priekšā. Šodien sportistiem vēl ir iespēja atpūsties un saņemt ceļavārdus gaidāmajiem startiem. Jūs esat jau gājuši cauri dzīvē daudzām ļoti nopietnām lietām. Un es esmu pilnīgi pārliecināts, ka sports ir tas, kas ir palīdzējis, kas ir devis stimulu tikt galā arī ar ikdienu. Visplašāk Latvija tiks pārstāvēta vieglatlētikā, kur startēs četri sportisti. Četru olimpisko spēļu pieredze paralimpiskajā iejādē ir Rihardam Snikus, bet diskšu un šķēpmetējai Diānai Krūmiņai šīs būs trešās olimpiskās spēles. Abi sportisti pēc izlases biedru balsojuma izraudzīti par Latvijas karognesējiem. Kad lidosim, tad tās emocijas sāks nākt, tas uztraukums un tā jau redzēt, bet es, kā jau es teicu, šīs ir manas trešās spēles, bet es dodos tā kā uz pirmām. Tā kā es ceru, ka šīs emocijas man palīdzēs arī tā sasniegt augstāko rezultātu. Aiz katra sportista panākumiem stāv smags darbs, un daļa medaļas pienāks arī treneriem un visai pavadošajai komandai. Snikus trenera Darja Tihomirova atklāja, ka uz Parīzes dosies arī sportista galvenais sabiedrotais zirgs King of the Dance. Rihardam būs ļoti liela konkurence. Tagad iepriekšējo gadu rezultāti rāda, ka para iejāde Riharda Greida ir ļoti tuvi tādi top rezultāti. Top 5 ir ar sekundu daļam, tā teikt, atšķirās rezultāti. Tā kā mēs esam ļoti pozitīvi saspringuši un gatavi cīnīties, un es domāju, ka cīnīsies visi. Titulētajam diska metējam Aigaram Apinim ir vislielākā olimpiskā pieredze. Šīs viņam būs jau 7. Spēles. 7 lietas, labas lietas, jā, bet, nu, protams, tāda atbildība pret Latvijas tautu, pret nodokļiem maksātāju naudas, jā, cilvēciņiem un pret visiem atbalstītājiem. Tas tāda humora, jā, nodokļu maksātāji, bet, nu, protams, esam strādājuši. Gaidāmās pārolimpiskās spēles būs debijas spēles 4 mūsu sportistiem. Raivā Maksims startēs lodas grošanā un šķēpa mešanā. Gandarījums tāda sajūta, ka, nu, ir tas īstais lielais notikums, tāds kā, varētu teikt, liels koncerts būs un būs grandiozs svētki visiem sportistiem. Kā es vērtēju savus konkurentus, cik tie ir stipri? Man ir ļoti stipri konkurenti, nepavēlti šīs olimpiskās, paralimpiskās spēles, un tie ir vislabākie, un tad neviens pa brīvu neko nedod. Vasaras paralimpiskās spēles norisināsies Parīzē no 22. augusta līdz 8. septembrim. Tiks pārstāvēt 22 sporta veidi, kuros kopumā startēs ap 4500 sportistiem. Spēļu norisē varēsiet sekot arī līdzi kanālā LTV7. Madara Līdzīte, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.